Labdien! Sveiki! Prieks redzēt arī pazīstamus šeit. Prieks jūs, nu kā, esat saguruši droši vien šodien? Esat, ne? Nesat? Ļoti labi. Es tā mazliet nopietnu par nenopietnu un, protams, šeit ir kā jūtoties mazliet ērti, kā bišķi savās mājās. Prieks jūs redzēt šodien šeit, parunāt par to, par teātri un kas tad ir teātris un kāpēc teātris ir kā starpdisciplināra māksla. Nu, šis vārdiņš starpdisciplināra, man liekas, jums jau mazliet arī ir apnicis, jo jūs viņu dzirdat visu laiku, ik pa laikam, bet kāpēc es tieši gribu runāt par starpdisciplinaritāti mākslā šodien? Skaidrs, ka viss mākslas, kā jau iepriekš minēja, viņas saplūst, mēs nevaram saprast, kur sākas laikmatīgāk deja, kur teātris, kur mūzika, koncerts, protams, šīs robežas sāk saplūst. Pat par sevi teātris kā mākslas veids ir disciplināra māksla un disciplināra māksla, bet ietver sevi ļoti daudz citas mākslas, un tas arī jums nav svešs, un par to es mazliet gribētu pareflektēt, mazliet tā parunāt. Bet pirmais jautājums jums visiem ir uzreiz ir tāds. Droši vien šo jautājumu esmu uzdevis bieži, un es uzdošu, ar ko atšķiras teātris no sporta? Nu, kā jums liekas? Nu, padomājiet pie sevis, vai ja negribat skaļu bļaut, nebļaujiet. Jo ir spēlētāji, vai ne? Ir skatītāji. Mēs sakojam līdzi, mēs zinām, kāds būs rezultāts. Nu, piemēram, skatoties izrādi pūtvējiņu, jūs arī zinat, ka baibiņi mirs. Vai ne? Nu, it kā. Mēs, labi, mēs nezinām rezultātu varbūt sportā, ja kurš uzvarēs, vai ne? Bet tomēr mēs nu, aptuveni paredzam, ar ko tas viss stāsts beigsies. Līdz ar to, ar ko tad ir šī, kāda ir šī atšķirība? Un es šo jautājumu man uzdevu, tad, kad es vispār sāku studēt režijas mākslu pedagogi, un mēs ilgi domājam, es īsti nevarēju atbildēt. Un tad mans pedagogs atbildēja, ka tas saistīts vienkārši ar vēstījumu. Vēstījums, kas ir jebkurā mākslā, ne tikai teātri, ar to teātris nav īpašāks, bet teātra mākslā, ar ko atšķirība ir starp sportu, mēs gribam nodot kādu vēstījumu un iemācīt nodot vēstījumu. Teātris ir tas, kurš, ja taisot izrādi, mēs gribam kaut ko pateikt. Teātris ir skatuve upors kaut kam ļoti būtiskam, kas mūs sāp, kas mūs uztrauc, un mēs varam šo vēstījumu nodot tālāk. Bet vēstījumu mēs varam nodot tikai izstāstot stāstu. Tad vajadzīgs ir stāsts, labs stāsts. Stāsts, kas ved mūs uz kaut kādu, zinām, nu, vēstījumu, jeb kā mēs mēdzam teikt message, ja, ziņu, ko mēs gribam ar to pavēstīt teātri izrādi. Un domājot par interešu izglītību un domājot arī par skolas somu, kur bērni redz šīs teātri izrādes, vienmēr, protams, jūs jau zināt, kā pedagogi, protams, jautājat, par ko tad bija šī izrāde. Tas ir pirmais jautājums, ko es jautāju. Piekritīsiet, man arī literatūras skolotāji to jautā, par ko tad bija stāsts. Un tas ir tas, ko mēs mēģinām iemācīt ne tikai bērniem, bet arī reizēm sev. Vai jūs arī uzdodat šo jautājumu, aizjot uz kādu izrādi, par ko tad bija stāsts, kas man bija jāsaprot ar šo stāstu. Un ticiet man, jebkura laba izrāde, nu, mēdz būt arī slikts izrādes. Bet laba izrāde ir saistīta ar šo vēstījumu. Un ja varbūt tas vēstījums sākumā nav nolasāms, neuztraucieties, vienkārši ir jāpadomā, padomājam, un mēs atradīsim, vai izlasam, vai mēģinam izlasīt režisoru interviju, vai aktieru interviju, mēs to vēstījumu atradīsim. Vēstījums tāpat kā labā literatūrā nevienmēr uzreiz ir nolasāms. Tas ir tas, kas mums ir jāiemāca. Mums jāiemāca vēstīt, pateikt, māksla ir tas glābšanās riņķis, ir sevišķi šodien šajos briesmīgajos laikos. Teātris ir darbības māksla, tātad to arī mums māca teātrī uz skatuves jābūt darbībai, jābūt mums nepatīk statisks teātris. Piekritīsiet, garlaicīgs teātris ir statisks teātris. Nevienmēr ir gadījumi, kad iekšējā darbība ir daudz spēcīgāka par ārējo, bet teātrim ir darbība, tas tā darbības māksla. Un ko tad mēs vispār teātris nodarbojās? Un tad man jautā, nu, ar ko tad atšķirās teātris no citām mākslām? Un te jūs varbūt arī pamanīsiet, tad es noformulēju priekš sevis satrat patiesībā, ko ir teicis Romeo Castellucci, viens itāļu vizuālās mākslas pārstāvs arī teātra režisors šobrīd, kur starpdisciplināri viņš vizuālo mākslu kopā ar teātri ir veidojis. Viņš atbildēs, ka laiks priekš režisora ir kā akmens priekš tēlnieka. Teātra priekšmets ir darbs ar laiku. Tātad, un tas man arī liekas vistuvākais, iedomājoties, mēs radam kaut kādu citu laiku skatuves. Mēs spējam savienot laiku, mēs spējam laiku sapresēt.
Mēs spējam vienu cilvēku dzīves stāstu saprasēt divās stundās. Tas ir brīnišķīgi. Jūs atnākat uz izrādi, jūs taču redzat, kā tas laiks tiek saspiests. Mēs spējam izstāstīt pūtvējiņi, kur notiek darbība dienas laikā, nu, dienas laikā, teiksim, rītā un vakarā. Mēs saprasējam divās stundās. Un jūs visu uztverat, jūs visu saprotat. Mums nav jārāda realitātes, reāls laiks. Ar to teātris ir tas brīnums, darbs ar laiku, savienot pagātni ar nākotni. Pagātni ar tagadni un tagadni ar nākotni. Kas ir svarīgs, ir dialogs teātrī. Tas ir, protams, es nesaku, ka tas ir citās mākslās, tas ir arī vizuālā mākslā dialogs ir svarīgs. Liekasim, kā tad vizuālā mākslā varbūt dialogs var būt? Bet dialogs teātri skatū, mēs redzam visu uzskatāmāk, mēs redzam divi cilvēki sarunājas teātrī. Ir dialogs. Un šobrīd arī ir dialogs, varbūt, ko jūs neatbildi, bet es mēģinu jūs, es veidoju dialogu ar jums skatītāju. Attiecīgi, teātris vienmēr būs dialogs ar skatītāju. Ticiet man, teātris bez skatītāja nav teātris. Attiecīgi, tam nu, nav iespējams, teātris nevar pastāvēt, piekritīsiet. It kā es runāju, varbūt elementārs lietas, bet mēs reizēm neaizdomājam, ka liekas, ai, nu, ko tad mākslinieks pats varētu, mēs varam taisīt mājās teātri. Teātrī vienmēr ir vajadzīgs šis, kas to uztver, ko mēs gribam pavēstīt. Iztēle. Teātris attīsta ļoti iztēli, jo bieži vien jūs redzat, ka tukšu skatūs var notikt teātris. Iztēle ir svarīgāks par zināšanām, tā ir teicis Alberts Einšteins. Iztēle ir tas, kas liek mums iztēloties to, ka mēs uz skatūs varam pateikt, nu, piemēram, es teikšu, tagad iedomāsimies, ka te jūs redzat ziloni, viņa nav, bet viņš te ir. Un jūs pieņemat to spēles noteikumu, tāpēc, ka jums darbojas iztēles, saka, ok, pieņemam, šis būs ziloni, šis mikrofons būs ziloni, saka, labi, Omar, mēs piekrītam, nu tad spēlējam tālāk. Teātris darbina ārprātīgi arī mūsu iztēli, mēs spējam pieņemt spēles noteikumus un pieņem šo realitāti. Pīters Bruks ir teicis tukšā telpā, cilvēks šķērso tukšu telpu, kamēr kāds cits viņu vēro, un tas ir viss, kas nepieciešams, lai notiktu teātris. Un tā ir taisnība, tukšā telpā teātris sāks jau ar aktieru, kurš uznāk, un viņš jau rada teātri. Ir jāsāk skatu piepilda aktieris. Mūzika, kā mēs saprotam, ka ļoti daudz jūs arī analizējat ar bērniem un runājat par to teātri, neaizmirstiet, ka ir citi komponenti, ka mēs nerunājam tikai par aktieriem, mēs runājam par to mūzikas izmantošanu, kāda skanēja mūzika, jo reizēm ir izrādes, kur tiek izmantota akadēmiskā mūzika, ir izrādes, kur tiek izmantota ordināla mūzika. Mēģiniet arī paskaidrot un paši paskatīties, ka šis teātris sastāv no vairākiem komponentiem, bet mēs dzirdam mūziku, varbūt mūzika nav primārais šajā izrādē, bet mēs saprotam, ka mūzika mākslinieks izteikums līdzeklis tiek izmantots. Tāpat kustība un deja, atsevišķa disciplināra māksla tiek izmantota arī teātrī un ļoti daudz izrādēs, ir sevišķi šobrīd laikmetīgā deja, kas arī ienāk, mums liekas, viņi taču tur nedejo. Un bieži vien liekas, viņi kaut ko tur tā dīvaini kustās, nē, mīļie draugi, tā šobrīd ir laikmetīgā deja. Tā tad bieži vien liekas, un tur taču dejas nebija, jo mums liekas, nu tad tur jābūt dančiem. Nē, attiecība kustība mākslinieks speciāli, kurš veido šo te kustību telpā, kādai viņai jābūt, cik lēnai, cik ātrai. Tāpat arī telpa ir vēl viens izteiksmes līdzeklis scenogrāfija, ko mēs bieži vien sakam. Pastieties, jūs programmiņās redzat, ka mākslinieks rada telpu, ir atsevišķi mākslinieks, ir atsevišķi cilvēki, kas mācās par scenogrāfiju un Latvijas mākslas akadēmijā. Scenogrāfija ir viens, jo vizualitāte šobrīd teātri ir viens no spēcīgākiem instrumentiem. Teātris, jūs jau gribat, ka atvarās priekškars, un tur jūs gribat redzēt iespaidīgu bildi, vai jūs gribat redzēt bildi, ko jūs pavadīsiet 2-3 stundas skatoties to bildi, kā šī bildi mainās. Par to cilvēks atsevišķi domā ne tikai režisors, tas ir vēl viens cilvēks, kas patiesībā ir vizuālās mākslas pārstāvis. Tieši tāpat arī dramaturģija. Nu, bez labas dramaturģijas, literatūras nevarētu notikt labi stāsti, ko es iepriekš teicu. Labs stāsts. Jūs nākat uz teātri. Esmu gandrīz pārliecināts. Man bieži vien to saka ar skatītāju, es gribu labu stāstu. Vai ne? Piekritīsiet. Stāsti, protams, šodien postdramatiskā pasaulē, postteātra pasaulē, teiksim, ka dramaturģija bieži vien ir ļoti saskaldīta, varbūt nesaprotama, ka viņa nav varbūt ļoti uztverama. Nekas neuztraucieties, arī laiks mainās un literatūra mainās. Mēs sakojam līdzi un mēs mēģinām arī fragmentārs arī veido kaut kā, fragmentārs stāsti arī veido stāstu. Gaisma. Ir speciāli gaisma mākslinieks, kurš sēž tur augšā.
Jā, re, viņš pat reaģē. Gaisa mākslinieks, kurš, redziet, viņš vienmēr ir uzmanīgs. Redziet, viņš visu laiku kontrolē to, kas notiek uz skatuves. Tas ir atsevišķa profesija, kurš veido, lai tas, kas ir scenogrāfija, arī izskatītos labi. Viņš ir bieži vien gaismām, jūs pat nespējat iedomāties, var radīt tādus brīnumus arī pilnīgi tukšā telpā ar vienu aktieri. Laikmetīgums. Šodienas laikmets ir tas, kas mums jāatspoguļo. Jūs man bieži vien saka, protams, kas ir, tā, vai jūs rādīsiet klasisku teātri, jūs īstenībā neesat saprats, kas ir klasisks teātris, kas ir tāds dramaturgs, tāds akadēmisks teātris. Man liekas, mēs vispār Latvijas teātris ir diezgan akadēmisks teātris. Un mēs īstenībā vēl neesam, varbūt mēs vēl augam līdz kaut kādam laikmetīgam teātrim, vēl ļoti lēni, bet ko jūs, ko mēs gribam, ko es saprotu ar laikmetīgu? Laikmetīgums ir tas, kas atspoguļo šodienu. Mēs varam rādīt arī 100 gadus vecu uzrakstītu literatūru, bet viņš atspoguļo šodienu, mēs spējam ar to personificēties. Jo garlaicīgs teātris ir tas, kur jūs nespējat personificēties. Un tad jūs aizies, ka es neko nesapratu, man nepatika, tāpēc, ka jūs nedabojāt kaut kādu pieslēgumu, kaut kādu personificēšanos ar kādu varoni vai ar, savu, vai ar stāstu. Laimdīgums ir tas, kas šobrīd reflektē par to, kas notiek. Tam, kam ir jānotiek pasaulē. Laikmetīgs teātris ir tas, kurš aizskar jūs šodien, dzīvojot šodien šeit, Latvijā, šajā pasaulē, šajā vidē. Eksperiments, tas vienmēr vārdiņš, kas biedē teātrī. Eksperiments ir tas, kurš vienmēr liekas, es neiešu uz eksperimentālām izrādēm, man liekas, nē, tieši eksperiments slēpjas tajā, katra izrāde ir eksperiments. Katra izrāde ir ved uz kaut ko nezināmu. Piemēram, Jeržijs Gratovskis, poļu režisors, pedagogs, ļoti zināms, polijas, teiksim, tāds metrs. Viņš teica tā, tagad es apgāzīšu visu, ko es šodien varbūt esat domājuši un runājuši. Jebkura metode, kura pati sevi neved nezināmā, ir slikta metode. Jo liekas, ka metode ir tā, kas sakārto, mēs novadīs uz kaut kādu rezultātu. Tad atgriežoties pie tā eksperimenta, eksperiments ir tad, ja mēs nonākam pie kā jauna. Jo, kā jau zina, ķīmiķis jau arī neeksperimenta ar to, ko viņš zina, kāds būs rezultāts. Viņš mēģina atklāt jaunas vielas. Mākslā ir tieši tāpat. Mēs mākslinieki mēģinām atklāt jaunas pasaules, jaunas veidus, jaunas izteiksmes līdzekļus. Bērns, paņemot otiņu, mēģinot uzzīmēt kaut ko jaunu, viņš jau tenī brīdī eksperimentē. Viņš nezin, kā tā bilde izstiesies pašā beigās. Viņš tikai nojauš, ko viņš gribētu uzzīmēt, bet viņš nezin, kādu viņš nonāks rezultātu. Tā kā nevajag baidīties teātra mākslā no vārda, jūs redzat eksperiments. Tas nu, aizvedīs jūs kādā jaunā pieredzē, jūs taču gribat iegūt arī jaunu pieredzi, arī bērni grib iegūt jaunu pieredzi. Un tad es atbildēšu uz tos kāda Efrosa, liela arī cienījama krīva pedagoga un režisora teikto. Vai kāda no Šekspīra lūgām beigās ir kļūst sliktāk, tāpēc, ka eksistējas, pieņemsim, 874. Eksperiments? Nē, neviena no lūgām šī eksperimenta dēļ nav sliktāk kļuvusi, un arī citu eksperimentu dēļ tā nemainīsies. Tas nozīmē, ka mēs tāpat ar labu literatūru, literatūra laba paliek, mēs varam mainīties var forma. Mīļie draugi, kāpēc var mainīties mode? Jūs taču arī domājat tā, nu šit, jūs taču sakojat līdz modē, jūs gribat uzzināt, tas jau, tu mēs nesam 60. 70. Gados, mēs nevilkšu to, ka ko es teātris ir līdzīgi tāpat, teātrim un mākslā ir tiesības mainīties tāpat kā modē. Un nav jāapvainojas to, ka teātris mainās, ir jāsako līdzi un jāmēģina iet uz to pašu Šekspīru, bet vistīsies tas Šekspīrs, protams, ar katru gadus, ar katru reizi savādāks un citādāks. Visu to, ko es iepriekš minēju, jūs visu arī varat redzēt. Man kauns, ka es tagad rādu savu izrādi, tikpat labi, ja? Bet es vienkārši sapratu, ka liekas diezgan akadēmiski izrāde, tad toties šeit viss iepriekš minētais arī bija. Arī eksperiments. Eksperiments tajā, ka mēs izmantojam laikmetīgumu, jūs tajā izrādē daudz laikmetīgas lietas šodiena. Klasika, stāsts, vēstījums, literatūra, dramaturģija, gaismas, kostīmi, mūzika, Imanta Kalniņa. Tas viss ir salikts vienā un veidojas, nu, teiksim, tāds pamatīgs darbs, kurš patiesībā ir tīrs eksperiments. Māksla nebūtu bīstama, ja tā nebūtu skaista. Ar šiem vārdiem es arī veikšu un paldies jums un patīkam jums dienu.